Krāslava ir pagasts, kuros izteikti dominē lopkopība. Ir pagasti, kur druvai malu neredz, un vasarā tas ir patiesi skaists skats. Šogad gan Lietavu dēļ liela daļa graudaudzētāju ražu nenovāca vai arī to nepieņēma graudu kaltēs, tādēļ tā tonnām atdot mājlopiem un meža dzīvniekiem. Pēc grūtās sezonas Krāslavas pašvaldībai bija ideja igadējo zemnieku balvu nerīkot, bet kopā būšana esot svarīga, tāpēc nolemts tradīciju nelaust. Bija doma to pasākumu nerīkot, jo gads bija ļoti smags. Zemnieki tiešām ir izmocīti, jo no pavasara vienādi nesadīga, kamēr zemnieki gaidīja, kamēr tā raža ienāksies, tam laikam sākās Lietavas. Un redzot, cik bija laba raža, sirds sāpēja un arī panika no sākuma bija gan zemniekos, gan arī mums bija ļoti žēl to cilvēku. Mēs arī priesterus konfesiju visu prasījām, lai atbrauc varbūt kādu svētību mums liešām. Pasākuma organizētāji šī gada balē uzsvaru lika uz pateikšanos vetārstiem, mākslīgās apsakaklošanas tehniķiem un zootehniķiem, jo pateicoties tieši viņu darbam mājlopi tiek kārtīgi aprūpēti. Veterinārās nozares pārstāvjiem šis darbs ir sirdī tūs un daudz pat nevar iedomāties strādāt citā profesionalitātē. Man tā profesija patika no bērnības un es izvēlējos šito profesiju un tāpēc es strādāju. Man viņa ļoti patīk un es citu neko nevaru izvēlēties, ka tikai šito profesiju. Es arī pati nevaru saprast, kāpēc, jo vienkārši es strādāju savu darbu. Cenšos strādāt. Visas sirds, kā saka, man tas viss tas man, kā saka, pie sirds iet. Šogad zemnieku balē liela pateicība izteikt arī jaunajiem zemniekiem, daudz no kuriem atgriežusies dzimtenē no ārzemēm un uzsākuši darbu jaunos uzņēmumos. Es teiktu, ka tie jaunieši, viņiem ir tās labās idejas, tā ir mūsu nākotne. Ja mēs var būt kaut kur ar savu padomu, tad viņi ar savu entuziasmu un izveicību, viņiem tas iet uz priekšu. Panākuma atslēga ir tajā, ka mēs strādājam roku rokām, kā cimts ar roku. Mamma pieskata, es veicu to fizisko darbu un sievā veic grāmatvedību, respektīvi ar dokumentāciju. Krāslavas novada pašvaldība uzsver, lai arī ražu sezona šogad nav bijusi viena no vienkāršākajām. Tomēr ir liels prieks par iespēju lepoties ar saviem novadniekiem.